Sākoties jaunajam mācību gadam, kas daudzām ģimenēm, kurās ir skolēni, prasa papildus materiālos līdzekļus, Madonsnodu pašvaldība atgādina par iespēju vēršoties sociālajā dienestā, saņemt sociālo palīdzību pabalsta veidā bērnu izglītībai. Daudzbērnu ģimene saņem 45 eiro reizi gadā, saņem arī trūcīgās maznodrošinātās ģimenes. Trūcīgām šis pabalsts reizi gadā ir 75 eiro un maznodrošinātām 45 eiro gadā šis te mācība pabalsts, lai varētu skolēnu sagatavot skolai. Kausa ir Ilze Jansiņa, lielākoties ģimenes, kam pabalsts pienākas, šo iespēju cenšas arī izmantot. Ģimenes izmanto šo pabalstu ar katru gadu ir vien aktīvāk. Es gribētu teikt, ka mums ir ļoti daudz bērnu ģimenes pavairojušās. Jā, tas ir tāds ļoti pozitīvs noteikti Madonas novadā. Un, protams, visas, kas jau ir trūcīgā maznodrošinātā, tiem jau mēs paši piedāvājam, kad var uzrakstīt šādu iesniegumu un viņi jau zina šo te. Pabalsts ir paredzēts nevien vispārējās pamatizglītības audzēkņiem, bet arī 5-gadīgu un 6-gadīgu obligātās apmācības vajadzībām. To piešķir pamatojoties uz iesniegumu. Jāpiebilst, ka līdztekus tam novada pašvaldība vadoties pēc saistošajiem noteikumiem, piešķir arī pabalstus nozīmīgā dzīves, kā arī laulību 50., 60., 70. Jubilejā. Gribu noteikti vērst to uzmanību, tie, kas saņem dzīves jubilējās, tiem varbūt nav pie mums jāvēršās, mēs dokumentus sagatavojām un sociālo lietu komitejas deputāti dodas pie viņiem uz mājām apsveikt, bet kāzu jubilāriem, protams, mēs visus nevaram zināt, kuriem ir, tad viņi varētu pie mums vērsties ar savu laulības apliecību, nami divi atnākt un mēs uzrakstam iesniegumu un ir šī te 100 eiro. Savukārt, kopš pērnā gada oktobra apstiprināta kārtība, kādā piešķir Madonsnodu pašvaldības finansētos sociālos pakalpojumus, kas ietver mūzikas, smilšu, Montessori terapiju, logopēda, ergoterapeita, fizioterapijas pakalpojumus, kas paredzēti gan bērniem un jauniešiem ar noteiktu invaliditāti, gan ikvienam, kuram šāds pakalpojums nepieciešams. Šos pakalpojumus var saņemt visi bērni, kuriem ir kāds speciālists vai ģimenes ārsts, vai jau viņš ir apmeklējis šīs terapijas, var saņemt šos pakalpojumus. Un nav šiem bērniem obligāti jābūt noteiktai invaliditātei. Var saņemt visi bērni, kuriem ir šis ārsta norīkojums vai speciālista norīkojums. Mūsu ģimene ir ļoti pateicīga Madonsnoda pašvaldībai par šo iespēju, kad arī mūsu bērns, kam nav noteikta diagnoze vai nav kaut kādi traucējumi funkcionāli noteikti ar diagnozi, var dabūt šo pakalpojumu. Mums tas ir logopēds, par ko esmu ļoti pateicīga, priecīga, jo mēs dabūjām braukāt uz citiem novadiem, lai dabūtu labu logopēdu, bet tad šis pakalpojums pieejams šeit pat Madonā. Tā kā paldies Ilzei Jansiņai, paldies Madonsnoda pašvaldībai, mēs esam ļoti priecīgi un iesaku arī citām mamām, kas varbūt meklē kaut kādus speciālistus ārpus no robežām, šeit ir, šeit var prasīti un jums iedos. Mums īpašo bērnu mamām ir ļoti svarīgi, lai ir vide, kur mēs justos brīvas, pieņemtas, uzklausītas, lai mūsu bērni būtu droši un priecīgi bērni ir. Kā stāsta māmiņa Inese, pateicoties sociālo pakalpojumu pieejamībai, konkrēti mūzikas terapijai, arī viņas dēliņa Raivija dzīvē jaušamas patiešām pozitīvas pārmaiņas. Caur mūziku viņš māk izpaust savas emocijas, prieku, bēdas. Viņš mūzikas terapijā runā ar ķermeni. Viņš pats spēlē arī ģitāru, tiecās pēc ģitāras, arī šobrīd tiecās pēc klavieriem, pēc taustiņa, arī meklējos citumos instrumentus jau. Ļoti aktīvi ir palikusi arī kreisā rociņa, kur ir vairāk cietusi pēc dzemdību traumas. Arī šī rociņa tiek darbināta un ir jūtams progress. Par šobrīd Madonā pieejamajiem sociālajiem pakalpojumiem plašāka informācija vēršoties sociālajā dienestā. Jāpiebilst, ka aktualizējot projekta Vidzeme iekļauj ietveros sociālo pakalpojumu piešķiršanas un saņemšanas kārtību, personas un bērnu likumiskie pārstāvji, kuri ir izvērtēti deinstitucionalizācijas projekta ietveros un kuriem ir izstrādāts individuālais atbalsta plāns, aicināti vērsties Madonas sociālajā dienestā, lai projekta ietveros saņemtu nepieciešamos sociālās rehabilitācijas pakalpojumus. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Māris Losāns, Vidzemes televīzija.